Vakar pateicības vārdus un titulu Brīvprātīgais 2012 saņēma 20 novadnieki, kas ne dienu neaizmirst par apkārtējiem. Pagājušajā gadā Talsos aizsākās jauna tradīcija – novada brīvprātīgo godināšana. Tā vakar jau otro reizi brīvprātīgie sanāca kopā, lai ne tikai baudītu viņiem sagatavotos priekšnesumus, bet lai katrs novērtētu, cik labie darbi sakrāti šogad. To aptvert, jauniešiem palīdzēja brīvprātīgā darba grāmatiņas, kurās cītīgi atzīmēts, cik stundas katrs pavadījis palīdzot kāda plāna īstenošanā. Mums viņi ļoti daudz dara brīvprātīgi, un kā jūs teicu, ja viņi taisa grāmatiņā sarakstītu visas stundas, kuras ir izstrādājušas, domāju, nu tāpat Baiba Bite, ja viņa noteikti arī būtu ja viņai viss būtu ierakstīts darba grāmatiņā, šajā tad viņai noteikti būtu arī gada balva, nevis tikai pateicība, jā, jo bieži vien tas jaunietis jau darot to darbu arī nedomā par to, ka viņš nu vispirms dos grāmatiņu, lai viņam ieraksta stundas un tad darīs, viņš vienkārši dara. Šogad apbalvoja ne tikai labākos brīvprātīgos jauniešus, bet pirmo reizi iespēju izvirzīt labdarus bija arī iestādēm. Tā 8 balvas aizceļoja pie tiem, kas kā vien varēdami palīdzējuši ikdienas darbu vai kādu pasākumu organizēšanā. Šo cilvēku vidū arī Undija Ancēna, kura palīdzīgu roku sniedza pilsētas svētku vadīšanā. Es biju jaunietis brīvprātīgais, kurš koordinēja citus brīvprātīgos. Pilsētas svētkos man bija līdz 10 brīvprātīgajiem, kuriem pilsētas svētku ieturos bija jādara dažādi darbiņi. Un tas bija ļoti būtiski. Bet arī uz skatuves tev sanāca uzkāpt? Jā, man sanāca uzkāpt arī uz skatuves. Tas bija, manuprāt, tas bija tāds kā pat bonus, tas nāca ļoti negaidīti pēdējā brīdī, un es piekritu. Manuprāt, tā ir ļoti patīkama lieta, ko darīt, un ja uzaicina, tad ir visam jauki. Brīvprātīgais darbs sabiedrībā tiek arvien vairāk novērtēts, un jau vairākas mācību iestādes, uzņemot audzēkņus, labprāt izskata arī katra jaunieša sabiedrības labā paveikto. Tādēļ izsniegtajiem sertifikātiem nav tikai tukša skaņa, bet ieguldījums nākotnē. Turklāt, brīvprātīgajā darbā iegūta nenovērtējama pieredze. Tā bija man pirmā reize, kad es to darīju. Taču līdz ar to, es zināju, ka man ir konkrēts uzdevumu skaits, kas ir jāizdara, man ir konkrēts skaits brīvprātīgo, un visi jaunieši bija ļoti atbildīgi. Mēs ar viņiem sazinājāmies, viņi zināja, kurā brīdī, kur viņiem jābūt, un tas bija vienkārši lieliski. Katrs laureāts saņēma mazu dāvaniņu piemiņai – kāpnes, kas simboliski liecina par virzību uz priekšu. Tādas nonāca arī pie tiem aktīvistiem, kas rūpīgi rakstījuši projektu Talsu novada fondam, lai saņemtu atbalstu kāda sapņa īstenošanai. Vispār jau man jāsaka, ka es vispār pensijas laikā otru dzīvi piedzīvoju. Sāku vadīt mazpulks. Un tas tiešām bez izņēmuma, bez nekādas pazīšanās, es jau nezinu, kādas 8 mazos projektus atbalstīja novada fonds. Tā kā es viņus uzskatu par saviem vislabākajiem draugiem. Ar mazpulcēniem Milbergas kundze aktīvi strādā jau vairākus gadus. Viens no pēdējiem darbiem kopā ar bērniem svaigums ienests vairākās kāpņu telpās Pūņās. Ļoti daudz paši strādājam un visu mūžu arī iemācījāmies. Un otro reizi, tās divas kāpņu telpas, mēs jau bijām gudrāki, mēs daudz vairāk naudas palūdzām. Un tur jau mums bija tikai bērnu darbs jādara, bet vispār jau bērniem ļoti patika. Tu līd klāt jau gadu mīļa. Atskaitas punkts, lai ar jaunām idejām turpinātu arī nākamajā gadā. Tātad viņiem tas paldies ir pateikts, un ka nākošā gadā varbūt šis konkurss būs jau daudz apjomīgāks, plašāks, tiks pieteikts daudz vairāk brīvprātīgo. Tātad nu, jauniešiem, protams, tas turpināsies tāpat, jo viņiem būs šīs brīvprātīgā darba grāmatiņas, jā, un viņi varēs šīs stundas pilnīt. Mums ir, protams, ar ideja arī, kad varbūt šīs brīvprātīgā darba grāmatiņas arī var saņemt ne tikai jaunieši, jā, kad var saņemt jebkurš iedzīvotājs un var šīs stundas krāt. Bet vai tas mums īstenosies, tas tomēr ir tādā idejas līmenī. Jā. Bet katrā ziņā mēs domājam, ka mēs nākošu gadu jaunieši turpinās tieši tāpat un noteikti konkursu kārtībā, vai kā mēs nu, kaut kā mēģināsim attīstīt un veicināt. Jo nu, nevar būt tā, ka brīvprātīgo vienu gadu sveic, otru gadu nesveic.
Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija.